Bremzēšana apbraucot šķērsli ziemā notiek biežāk nekā vasarā, jo augstajā laikā bremzēšanas ceļa garums palielinās. To biķernieku trasē šodien praktizēja gandrīz 50 autovadītāju. Vispirms viņiem izstāstīja svarīgāko ziemas braukšanas principus, un tad varēja ķerties pie braukšanas. Iesildoties autovadītāji brauca līklūčus ap konusiem un pēc tā pārbaudīja, cik ātri mašīna var nobremzēt sniegā. Apmācību beigās bremzējot bija jābrauc šķērslis. Kā jums gāja šodien? Nu, man likās, ka būs baigi labi, bet es sapratu, ka nu, tā ir lieliska pieredze. Nē, ļoti labi. Pamācījos un sapratu. Nu, ir jātrenē tā bremzēšana un šķēršļa apbraukšana vienlaicīgi. Un, jā, tur stūri nepareizi tur. Šodien apmācības notika Rīgā un Rēzeknē, taču nākam pirmdien CSDD mājaslapā varēs pieteikties apmācībām Liepājā, Talsos, Siguldā un Balvos. Lai pieteiktos, ir jābūt B kategorijas tiesībām, personīgajam auto ar ziemas riepām, derīgu tehnisko apskati un octa. Visos reģionos mēs esam plānojuši apmācības 4 dienas, kas būtībā arī būs ceturtdiena, piektdiena un kā arī sestdiena, svētdiena, lai brīvdienās cilvēki arī tie, kas netiek darbadienās. Janvārī apmācības notiks arī Jelgavā, Valmierā, Daugavpilī, Madonā, kā arī Rīgā. Ziemā, uzkrītot pirmajam sniegam, braukt ir grūtāk, taču ar laiku šoferi pie šiem apstākļiem pierod. Eksperti piebilst, ka svarīga ir arī braukšanas kultūra. Viņa ir diezgan nemainīga, bet tā kultūra, ja mēs tādu līkni gribētu grafiku zīmēt, tad viņa tā ļoti lēni iet uz augšu. Viņa paliek labāka. Taču tas nenotiek strauji, jo ik gadu pievienojas jauni braucēji un ne visi prot cienīt citus satiksmes dalībniekus. CSDD ziemas braukšanas apmācībās kopš 2015. Gada piedalījušies vairāk nekā 6000 autovadītāju. Artūrs Olševskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.